Okupanti, turi muti ciet. Lūdzu, nesarunāties ar zāli. Jūs turpināsiet regulāri pārkāpt Saeimas deputāta ētikas kodeksu. Es būšu spiests jums atkal un atkal aizrādīt. Dobekungs, jūs rīkojaties nepieļaujami. Nāvi okupantiem, bet tas ir cits jautājums. Dobekungs, vēl viena tāda replika un es jums atņemšu vārdu. Tātad, runāsim par likuma nosaukumu. Mums vispār ir kāda īpatnēs tāda pieeja Saeimā. Kā saucas likums? Dzīvnieku aizsardzības likums. Vēl te nu pat bija skaisti vārdi par dzīvnieku tiesībām. Tiesības, aizsardzība. Bet par ko mēs strīdamies? Mēs nestrīdamies par dzīvnieku aizsardzību. Mēs strīdamies par to, kā viņu nokaut.